Nākamgad Olimpiskās spēles notiks Parīzē. Olimpiskais čempions Nauris Miezis sports studijas intervijā pateicis tieši, ka kopā ar Krievijas un Baltkrievijas sportistiem nepiedalīsies. Man nostāja ir simtprocentīga, kad es neatbalstu šo. Un, ja tā tiks lēmts un tas būs simtprocentīgs lēmums, tad es noteikti būšu tas atlēts, kurš nepiedalīsies Olimpiskajās spēlēs. Šāda nostāja ir visai 3-3 basketbola komandai. Arī basketbolists Kristers Zoriks paudis šādu nostāju. Latvijas Olimpiskajā komitejā gan norāda, ka nevajag strēpt karstu. Pārāk agri lemt. Esošajā brīdī. Nu, kad varētu būt tas brīdis? Kaut vai dienu pirms Olimpiādas. Ja mums tie spēles noteikumi nav pieņemami, nu, tad viņi nav pieņemami. Tagad komiteja darot visu, lai panāktu, lai agresoru valstu sportisti nevarētu piedalīties spēlēs. Tiek gaidīts atbildes no Starptautiskās olimpiskās komitejas par dažādām detaļām, ko nozīmē būt neitrālam sportistam. Ģenerālsekretārs piemin sportistu finansējumu. Ja viņiem ir saistība ar finansējumu saņemšanas no valsts struktūrām, tas nozīmē to, ka viņiem ir saistība. Un tad, piemēram, šādiem sportistiem tiktu liekta dalība. Tāpat, piemēram, aizliegums varētu tikt noteikts tiem, kuri pirms sacensībām piedalījušies sportistu parādē Maskavas sarkanajā laukumā. Saimas atbildīgajā komisijā šonedēļ bijušas diskusijas par to, vai nepieciešams konkrēts likums, lai liektu Latvijai dalību Parīzes spēlēs. Piedalījās arī Ukrainas vēstnieks Latvijā, un arī viņš aicināja mūs šobrīd nepieņemt lēmumu balstoties uz emocijām, pagaidīt. Šobrīd Saima iesaistīsies, tā var teikt, diplomātiskajā darbā. Saima versīsies pie Francijas parlamenta ar aicinājumu neielaist agresoru valsts sportistus. Gan Latvijas Olimpiskā komiteja, gan Saimas atbildīgā komisija uzrunāšot uzņēmumus, kuri atbalsta spēļu rīkošanu. Cerībā, ka viņu atteikšanās no spēļu sponsorēšanas būtu papildus spiediens, lai Starptautiskā komiteja liktu šķēršļus neitrālo sportistu dalībai. Līdzīgi rīkojas Lietuvā un Igaunijā. Līdz šim tikai Čehijas alus darītava Pilsner Urkel lēmusi neatbalstīt olimpiskās spēles, kā iemeslu minot tieši lēmumu ļaut spēlēs startēt agresoru valsts sportistiem. Dāvids Frenefalds, Madara Līcītība, Mans Milovs, Latvijas televīzija.